vēlas priekš vēl tāja vecā mājaslapas, jā, nu, iekšpusē, ja tad mājaslapā, ja mums ir tad atvērts mājasloks, es izveidošu savu mājasloku, tas nozīmē sastarpēju apmaiņu, pēc mājasloka principu, nu, ir ziņas liekam iekšā, pasākuma pārskats, reklāma, profils, savs kontakts, jā, un zem korporatīvu arī šeit, ja atvērtos vaļā, varētu atrast iesniegumu, tad ar ielādāt iesniegumus fiziskām, juridiskām personām. Ejam tālāk, jo visiem jau interesē, tad principā mājasloks tad uzskaitē, mēs pilotojam netu sistēmu, jā, kas raprastīt Margaretas Kennedijas grāmatā, nauda bez inflācijas un procentiem, ejam tālāk, vienkārši nav laika mums visiem, kur arī viņā sagrādās mājas līdzeklis, kas kalpo visiem un saudzēja zemi, jā, visur iet tur pa mājas līdzeklu, ko mēs tāds saucam pa naudu, jā, bet kas ir zaudies savu nozīmi, ejam tālāk, kur ir aprakstīts tad lokālā mājas trimniecība, jā, Angolulā Lecis, lokāla trimnieku sistēma, kas jau tika Kanādas pilsētā Vankūrā pielietot, jā, tas ir visu preču pakalpojumu apmaiņai, jā, šī sistēma tika pielietot mūsu, teiksim, preču pakalpojumu maiņu uzskaitē, mūsu atronomatiskā mainas uzskaita sistēmā. Ejam tālāk. Tālāk, jā. Tad ieeja tad mūsu atronomatiskā mainas uzskaita sistēmā, jā, ir EMCLV. Viņš tā ir saucās EMCLV, jā, kur var pieviģistrēties, jā. Protams, pieviģistrēties mēs sākam jākūst ar kooperatīvu biedrumu, jo mēs šo mainas loku veidojas ar kooperatīvu biedrīm, jā, un šo sistēmu izvēltot arī izmantot kooperatīvu biedri, jā. Viens nosacījums tad par kooperatīvu biedri var kļūt, jā, arī iegādājas vienu pai, jo kooperatīvu paredzētu ir vienu pamatpai, jā, lai kļūt par elektroniskā mājas uzskaitas sistēmas dalībnieku, jā, jāiegādājas vēl vismaz 10 papildu pais, jā. Tad šajā sistēmā tiek atvērts jums noreikinu konts, breiķins, sākums lūpumu nulis un 10% kredīts, jūsu papildu pai skaita daudzumā. Ja jums ir 10 papildu pai, tad jums kredītā tiek dots 10 ends. Es uzzinu, ka šī kredīta robežās jūs varat jau veikt maiņas darījumus, uzskaitīt to. Tā kā pais vērtība ir viens lats, un tātad ir viens tagad ir eiro pārgājuši. Jā, mēs vēl neesam reģistrējuši un mainījuši pai vērtību. Jā, nu, patreiz jau paliekam. Tas nozīmē, ka viena paja šobrīd ir viens lats, vai, nu, kāds 7, nekāds zināk, 1,42 eiro, jā? Jā, teiksim tā. Lai teikt kādas, teiksim, nu, vienā prezentācija uzstādīja jautājuma, kā tam mēs zināsim, kā mēs noteiksim tur vērtības, tad tālāk, jā? Nu, mēs domājam, ka tiem dažādiem jautājumiem ir kaut kāds ekolēns, tad tālāk, jā, jo pasaulē arī ir visādas laika vienības ievieš, dažādi mēģina, teiksim, to situāciju risināt, jā, mēs gal iznākumā nejauktu prāts, jā, teiksim, novērtēt to darbu un, teiksim, materiālo vērtību, viņu vērtību, pēc patreizajās, saucamās, naudas sistēmas, jā, kā mums šobrīd tiek vērtēts un darīts, tas nozīmē vienas emts, nosacīt varētu pielīdzināt vienam latam, jā, līdz ar to iziet no tā, jūs arī veicat savus, teiksim, cik par ko pārdot, jā. Nu, tagad ar to eiro ieviešanu, tad jāreitinās, ka viens ends, tas nozīmē viens komats nevisi. Otrādi, jā. 1,42. Viens ends, 1,42 eiro. Tā, jā. Tā, nu, tagad pārsvārdos iekšpuses, ja nemaldos biturbums, mums ir gās prezentācijas, jā. Nu, divos vārdos, tad ar iekšpusē, jā, teiksim, uzskaita sistēmā tad ir profils, kur jūs izpasē redzat, ir konts, jā, kurā jūs iet un redzēt, kāda ir jūsu konts stāvoklis. Kā jau teicu, konts stāvoklis ir sākotnēs ir 0, ar kredīt limiti izvēl no jūsu papildu paisa skaita. Jā, ja jums, teiksim, minimums uz 10 papildu paisa iegādēties, jūs kontā redzēsiet sev limiti 10, jā, konts stāvoklis 0, lietojamais, teiksim, ko jūs varētu veikt maiņas operācijās, kā, teiksim, vērvienība, jā, jums ir 10, nu, punkt, end. Tad tas ir tāpatās, viņi darbojas tā kā banka, jā, teiksim, jūs varat teikt pārādumus nospiežot, jā, tāpat kā bankā nestāstīšu, tāpat kā internetbankā, jā.
Bet papildus kas ir, jā, teiksim, papildus jūs varētu iezotot sludinājums, jā, šeit ir integrēts iekšā kaut kas līdzīgs kā e-bais vai SSLV, jā, kur jūs varat izvietot visus savus preces un pakalpojumus, ko jūs gribētu sniegt apmaiņā pret citām precēm pakalpojumiem. Un šeit jūs, kā saka, varētu atrast sev dalībnieks, jā, atbilstot savām vajadzībām to, ko jums vajag, jā, piedāvājot to, kas jums ir. Jā. Ne, tas ir, teiksim, tas tirgus placis varētu saukt vai mainas loka placis, teiksim, kur jūs varat komunicēt. Meklēt sludinājumus, varam sameklēt to, ko jūs vēlaties, vai tie būtu pakalpojumi, vai tie būtu tablo, vai bumbieni, vai ķirbi. Ja? Uz to visu varat atrast. Šeit jūs varat atrast visus dalībnieks, ja? Redzēt, ja? Kas ir piedalās šī mainas lokā. Ja? Šeit jūs saņemat ziņas, varat sūtīt ziņas, un šeit ir kontakti. Ja? Tā ir ātrā izvēle, ja? Kur ir viss iekšā. Ja? Un tad vēl papildus, ja teiksim, vēl šeit ir atskaits var saņemt. Ja? Šeit jūs atsauksmes par darījumiem, jā, būtis pie lieta, kad jūs šeit var likt atsauksmes par darījumiem. Tas nozīmē, ja kāds cilvēks neizpild savus saistības, ko viņš ir, teiksim, jau to sludinājumā, jūs ir liekt atsauksmes un tas izslīgts. Man bija skāpšs piens piegādāts, jā. Tādā veidā jau mājas darījumnieki paši jau kontrolēs to preču kvalitāti, ko jums piedāvās, jā. Vienreiz mums nevajag nekāds PVD un visādi šitos te uzraudzosos stacijas. Ja? Vienreiz sliktu kaut ko piegādās, vienreiz kurpnieks slikti kurp uztaisīs. Ja? Un pa viņu ielikt šeit pasaukšu, jo cilvēks, kas meklēs, tas kurps ir šapsies. Aha, kurpnieks ir ievietojis. Ja? Pa viņu būs atsauksmi. Raimonds saņēmis vienu kurpu lielāku, vienu mazāku, viņš ieliks. Kurpnieks man piesūtīja kurps, ja? Kurps mēs nevarēju lietot. Es domāju, jautājumu liek. Ja? Nu, vienreiz jau var cilvēks kļūties, cilvēki vienmēr kļūdās ar kaut ko dar, jā, teiksim tā, varbūt uz kaut kas nesanāks tur tām kurpēm. Jā, bet, nu, ir būs problēmas, jā. Nu, protams, ja tā bijusi vienreizē tāda kļūda, jā, šis normalizēsies, jā, bet pa sistēmu tas nebūs, jā. Viņš sistemātiski nevarēs ražot nekvalitatīvas kurpes vai saskāzuši krēmu tirgot vai kaut ko tam līdzi, jā, teiksim tā. Tā kā tas ir viens no būtiskiem momentiem, jā, un šeit ir satraukšanas būtu vēlams dot, jā, un viņš skatīties savu realizu. Tur tā būtu jau visu kontroli, paškontroli, jā, par to, ko tu piedāvā un dēr. Tāpat tas ir pa pakalpojumiem. Nogriezis šķīt matus, jā, pie tā frizijas viņa pakalpojums viens, ka mēs neviens neviens. Jā. Mums nevajag nekādas tur noteikumus, no augšu nobīrītas instrukcijas, ka tev jāgriez šitā un tā, un tu nedrīkst šitā un tā. Jā. Viņš griezīs tā, kā cilvēkam vajadzīs. Ja viņš to nedarīs, viņam jāpārdomā savu profesiju, vai viņš beidzot jāstrādāt tā kā laik strādāt. Ja? Tad, kā jau teicu, viss atskaits mainīt paroli, ātrās piekļūst, tad internetbanki, viens otrais ir mobilā aplikācija, ja, ko mums bankas piedāvumus, tā pats mobilā aplikācija, ja. Tāpat tās kredītkartes varam izlaist, nu, ja gribat uz tiem punktiem, kas jums veidosies saņemot pakalpojumus, var jau arī simboliski kaut kāds papīrīši, ja, bet tas jautājums arī vajadzīgs. Uz šobrīd šī sistēma, teiksim, šajā laikmetā internetu un vispārreiz, ja, it kā nav vajadzīgs, it kā ir, nu, tas ir jautājums, ja, ko varbūt kopīgi kādreiz būtu jārisina. Nu, kas vēl? Nu, mums viens ir, jā, pareizi, jā, tā kā es teicu, jā. Visiem ir nuli, ja šodien gadījumā tā vienkārši ar vārdiem runājot, ja ir divas lietas, ja, kas būtu jāpagrīt. Pirmais ir konta apkalpošanu mēnešu maks 1% mēnesī, ja, tas ir pretēji tam, teiksim, nav nekāda depozīta, ja, tā būtu muļķība, nu, cilvēki izvēlta asins ārā, muļķi kaut kur glāzē glabāties, ja, ja runājot par to, ja, tā kā naudas depozīta, ja. Tas ir vispār kaut kāds nonsens, ja, naudas depozīta kaut kur uzkrāt, naudas ir vajadzīga, kas ir. Paredzēts kā mājas līdzeklis, lai attīstītu un pātrinātu ražošanu sastarpējumu apmaiņu tā tālāk. Ja? Un, ja mēs viņu ņemam ārā no turienes, tad tas jau pretēji vispār tam, kāpēc tā nauda radīta. Ja? Šī gadījumā šeit, teiksim, tieši otrādi, ja? Nekādi procenti netiek maksāt ne uz vienu, ne uz otru pusi, ja? Tieši otrādi. Ja? Teiksim, jo tu vairāk turēsi savu naudas kontu, jā, tev tieši tas naudas daudzums mazināsies, tas ir jums arī neliels tāds impulss, jā, teiksim, vadīt viņu iekšā un veicināt kādu kurpnieku vai lauksaimnieku darbību, jā, pērkot viņu produktus, teiksim, tā tādā veidā, teiksim,
ieteicāt visu ražošanu un izaugsmu. Un otrs, kas ir, jā, tā kā, kā jau es teicu, katrs cilvēks var kaut kādas savas jautājumas izsnāt, bet ir jautājumi, kas jārisina ir kopējiem spēkiem. Jā, un šī gadījumā no katra pakalpojuma saņēmēja, tas ir tas, kas pārskaitīs savus emtus kādam, tas, kas sniedz šo pakalpojumu vai produktu, saņems pilnu savu summu, jā, nekādu nodokļu vai kaut kādu atskaitījumu no viņa nav. Jā, bet tas, kas izmanto šis pakalpojums, nu, viņam jārēķinās, ka viņam desmitā daļā ir jāpārskait kooperatīvu kopējā kasē, kopējā jautājuma risināšanai. Jā. Vai tas būs kooperatīva veikals, jā, ir smags jāmaksā, vai tas būs piegādes jautājums, jā, vai tas ar laiku, ja būs pietiekoši līdzekli, jā, visam sociālajie jautājumi, jābūvē slimnīcas vai kaut kas vai ceļi, jā, vai tad tālāk. Jā, kādā ziņā šī informācija būs visiem dalībniekiem pieejama, kādā ziņā, kā jau teicu, visas darbības, kas tiks notikt, kas notiks, jā, tas nāks no apakša ierosinājumi, no augšu nekas netiks novadīts, jā. Tāpēc, kad strādājam uz cilvēkiem, jā, lai saņemtu paši kaut ko pretī, tad dodam kaut ko, un tad arī saņēsim. Jā, līdz ar to jāstrādā, lai tas būtu cilvēkiem izdarīt, tas, kas viņiem ir vajadzīgs. Jā, nevis tas, ko mēs iedomājamies, ka viņiem ir vajadzīgs. Jā, teiksim tā. Kādu jautājums? Regāls, šis te par to, ka nauda, piemēram, bez mūsdienu tā nauda, ko mēs pašlaik lietām, ka nonāk korporācijā, iekšēnē, viņi, nu, tiek tik izmantot. Kādām vajadzībām. Viņa pārliek materializēta. Visi, nu kā, mēram, nauda, ko cilvēki ieliek operatīvā iekšā. Nu, kas ir pārvērts tenis. Jā, jā, jā. Netiek glabāt kā nauda. Jā, vēl viens. Jā, tāpēc vēl ir lūgums, kā mēs tur šāvam, kā mēs šitā pareizes vien filmi laikam neparādīja. Bet laikam, es nezinu, laika trūkuma 9, gan 3 minūtes tur ir, jā, kad principā Filmiņas būtība ir tāda, jā, filmiņas saucās viņa arī mājas kooperatīva mūsu tēvzem mājas lapā ir iekšā, jā, teiksim, kādā veidā arī balstīts uz leca sistēmu, jā. Varbūt parādīsim, tā vai parādīsim to filmu. Nav gadu, 3 minūtes. Believe it or not, people have begun to create their own money. This is because of the endless possibilities of the information revolution. From gift and barter to an enormous variety of currencies, thousands of successful initiatives have begun across the world, and they promise to have profound effects on the way we live. Some use paper, some use plastic, some use computers, and some use mobile phones. With the way our money system works, when there are plenty of people willing to work, and plenty of people who need their work done, there is often not enough money to allow it to happen. Now, any group can more readily create a currency that they can use for their purposes. Say Billy wanted to buy 10 apples from Alice. They set the price to 1 unit per apple. In the transaction, Alice receives a credit of 10 units, and Billy receives a debt of 10 units. Alice can then spend her 10 with anyone who uses the currency, and Billy can make up his 10 by providing something to anyone who uses the currency. In such a system, money is created as needed by people who need it. It is being made to be entirely decentralized, with rules that are transparent, with security built into the system, as with any account today. This is the beginning of the democratization of money and finance. Currencies like this have the promise to circulate widely, locally and globally. But rather than replace the money we use today, they are complementing it. That is, they are being used side by side, population that are for cooperation or competition for local economies, small and large businesses, industries, websites and online communities, and even virtual economies in games. Each currency has its benefit over the others. As these currencies circulate and gain value,
and many are increasingly exchangeable like national currencies, they may open up many possibilities that were not available before, creating a world that is far more dynamic. Tad šo filmu, ko es gribēju teikt, jā, to, kad uzreiz mēs pasauli nepārvienosim, jā, viesam jau jānotiek pakalpniski, jā, tad gan darboties kooperatīvā sabiedrībā, gan, teiksim, ja nepieciešams jau šobrīd ir, teiksim, daudz pakalpojumu, un, kur nepieciešama tieši šī nauda, jā, tā kā, to var arī apvienot, jā, naudas sistēma ir kooperatīvā gan to, bet no viena, teiksim, doma, jā, kad pamazā mums ir jāpāriet uz savu norēķinu sistēmu. Un, jā, šeit ir jautājums, sadot to uzstādī, jā, kur liks to naudu, kas ienās kooperatīvā, jā, šī nauda paredzēta nevis uzkrāt depozītos tā tālāk, jā, bet tas ir paredzēts tieši, lai iegādātos īpašumus, tas, ka tā zeme ir ražošanas līdzekļis, tas ir pārvēršot naudu reālās vērtībās, ja, kas varētu atkal darboties visu kooperatīvu biedru kopējām interesēm. Ja tāda atbilde, teiksim tā, apmēram, ja. Ja. Tas būtu arī, teiksim, tā, ka nebūtu vēlams domāt, ka kooperatīvu izmantot kā pēļņas gūšanas veidi, jā, jo kooperatīvs negadījumā nav, bet kāds komerces uzņēmums, jā, un, ja kāds domājuši tā piestāsies tur apaļā, un tā tur sašiverēs un saņēmis paisu, un bez tam, tā kā kooperatīvu likums ir parādz, ka pais var atsavināt, jā, un atpirkt, viņām izmaksāt naudu, jā, tad, nu, skatīsimies līdzi, nenotika tā, ka kāds galprātīgi neizmanto šo iespēju, teiksim, vai tā rutinēt pumpēt to naudu, ko citi ir ieguldījuši, jā, pumpēt naudu ārā, jā, teiksim tā. Bet, nu, katrā ziņā jautājums nav par to, jautājums to, ka, ja kooperatīvu biedri sapratīs izsiepriekšo, ko stāstīja, jā, tad neviens vairs no savas gribas negribēs nestāties ārā, nu, ko, ja viņš vienkārši sapratīs, jā, tā nozīme, ko viņš ir, jā. Tieši otrā viņa uztrauks tas, lai viņš nepārkāptu šos morālos un cilvēciskos noteikumus, jā, un dzīvot pēc jau likumiem, kas atbilst viņu sirdsapziņai, jā, jo savādāk, ja viņš to nedarīs, tad viņš var atrasties atpakaļ tajā citā pasaulē, jā, blakus kooperatīvā. Varbūt jūs bišķi vēl praktiski varat pastāstīt, kā, jā, tur, tieši, kā jā, tur tā... Nu, tieši kā tas praktiski strādā? Kā tas praktiski strādā? Jā. Praktiski strādā tas, ka, teiksim, Raimonds audzē ķirgus, jā, un viņam tagad nav kur likt to ķirgu. Viņš nav kur likt, bet viņam ir saudzēsim vairāk, kur likt, vai mums sapūs vai kā, jā. Un, teiksim, Jūlija raksta grāmatas, jā, un Raimonds nav ieinteresējās, kas tā pa grāmatu, viņš ir viņu izlasīt.